Kad temperatūra paslīd zem 0 grādiem, ūdens sasalst un rodas ūdens cietais agregāts stāvoklis – ledus. Cilvēki labi iemācījušies izmantot savā labā. Ledus priekus izmantot dažādi. Viens no veidiem, kā aktīvi atpūsties, ir vilkt kājās slidus un no sirds izslidoties. Ir ekstrēmisti, kuri uz ledus izbauda asas izjūtas ar savu auto. Īpaši draugu kopa ir cilvēki, kuri virs vai zem ledus meklē zivis. Mākslinieki ledu izmanto īpaši skulptūru veidošanā. Tās ir skaistas, bet, diemžēl, tās nav mūžīgas. Bet tās izjūtu cienītāji var nakšķot ledus viesnīcās, ja vien nesalst kājas. Es gan parasti neesmu no tām bailīgajām, tomēr dzīvība un, protams, arī televīzijas tehnika ir pirmajā vietā. Tik gribējās uzzināt, kur slēpjas britkošanas romantika un vai tiešām dažu zivtiņu dēļ ir vērts riskēt ar savu dzīvību. Varētu jau pajautāt, bet kā redziet? Ūdens ir redzams, un es joprojām nesaprotu, kā līdz bliķkotājiem tikt. Kas attiec uz manu izvēli, es tomēr izvēlos drošu ledus kvalitāti. Ledu, kurš nekad neizkūst, mēs varam atrast daudzajās Latvijas ledus hallēs. Šodien esmu izvēlējusies pacīmoties Kerlinga hallē. Vai tu vari nedaudz pastāstīt par Kerlinga vēsturi? Tur tie nostāst dažādi, bet it kā tā galvenā versija, ka Skotijā uz Ēselšiem kalnu ezeriem klinsbluķi sāk slidināt. Ar ko atšķiras ledus hallē no tā ledus, ko mēs varam redzēt uz ielām? Sāksim ar to, ka Kerlingā, kā tu redzēji, lai tie akmeņi skaisti grieztos uz centra, ir vajadzīgs ideāli līdzens ledus. Otra lieta, ka viņš tā kā ar apgriezt dušu tiek visu laiku nosmidzināts, lai tie akmeņi labāk slīdētu. Doma ir dabūt pēc iespējas vairāk savus akmeņus tuvāk centram, nekā pretinieks to var izdarīt. Ja? Reka spēlē divas komandas, katrai komandai savu krāsu. Pamīšus met vienu otru. Parasti komandā ir 4 spēlētāji. Un visi met un visi bērš. Visi tur mainās. Ja? Tā pamatdoma, ka mēs atsparamies un atspērienu dēlīšu, slīdam. Līdz pirmajai sarkanajai līnijai akmens noteikti ir jāpalaiž vaļā. Un viņš atbam pāri nākamajai sarkanajai līnijai. Tad viņš tikai spēlē. Ja viņš aizskrien pa tālu, aiz tās gala līnijas aiz apļiem, tad viņš atkal ir ārpus laukuma. Ja pieskars bortam, tad arī. Tad visi akmeņi tie, kas paliek no sarkanās līnijas līdz šeit gala līnijai, tie spēlē. Bet punkts dos tikai par tiem akmeņiem, kas būs apļos. Iegriešana parasti sanāk tā, ka griež vai no 10 uz 12, vai no 2 uz 12. Ja, ja met pa kreiso pusi, tad tā kā no 10 uz 12. Ja met pa labo, tā kā no 2 uz 12. Ja? Neiegriezu. Drusku maz, jā. Redz, jā, uzreiz precīzāk sanāca, jā? Pastāst man par to rīvēšanas būtību. Ko tas palīdz? Rīvēšanas būtība, tad, kad uzmet pa stipru, tad neko vairs nevar izdarīt. Ja akmeņi slīd cauri mājai un atliek noskatīties. Vienīgais, ko var izdarīt ar rīvēšanu, var dabūt uz priekšu tos akmeņus. Tāpēc profesionāļi labāk uzmet drusku vājāk nekā vajag. Tad tie berzēji ir tie, kas uzbērš un nogādā to akmeni tieši tur, kur vajag. Par daudz bija pabērsts, ja? Drusku, jā. Es saku, spēlēju tādu pilnu spēli, 10 teņus. Viens cents ir, ka visus akmeņus aizmet uz vienu galu. Jā. Tā pilna spēle, tas ir kāds 2,5–3 stundas. Tajā laikā berzēja nostājā no aptuveni kāds 5–7 km un aptuveni 2–3 km berž. Jēziņ! Tā, ka ir bišķiņ. Cik tas viegli izskatās, tik faktiski tas tāds smags darbiņš. Ja ziemā mums ledus ir maigi sakot apnicis, tad vasarā gan tas mums dos īpašu prieku un veldzējumu. Varētu lūdzu ledu? Jā. Kā mēs redzam, ledus var arī noderēt garšīgu dzērienu pagatavošanā. Klausies, vai tu vari pastāstīt no sava bārmeņa viedokļa, ko tev nozīmē ledus un kā tu to izmanto ikdienā? Ledus man principā nozīmē visu, jo tāpat kā jebkurš pavārs nav iedomājams bez krāsnes, bez plīts, tāpat arī bārmenis principā nav iedomājams bez ledus. Jo dzēriens patiesībā ir garšīgāks, ja viņi pasniedz augstu. Un tāpēc mums ir bārā ir pat dažādi izmēra, kalibra ledu un tā tālāk. Ledus taču ir ūdens. Jā. Kur tad ir tas efekts, ka tu neatšķēri kokteili, bet viņš saglabā tā kā savu garšu? Tieši tādā neizkušanas momentā? Jā, jo, principā, jo vairāk ir ledus, jo vairāk ir augstas
virsmas ķermeņa saskarās šķidrums. Tātad, principā, temperatūras miedarbojās. Tātad visi tie, kas ir dzērienā, dzēriens ir silts, ledus ir augsts, viņi nonāk līdzsvarā. Ja tas augstais ir mazāk, tad dzēriens neadusēsiet pat līdz +5, viņš pat nesatieks 0 nekādā gadījumā. Taču savukārt, ja glāze būs pilna ar ledu, dzēriens uzreiz būs augsts, un līdz to, ja viņš ir sasniedz 0 temperatūru, viņš tālāk vairs ledus nekūst, jo pie 0, kā mēs zinām, ledus sasalst, un ledus arī nekūst 0 grādos. Parādi kādu skaistu veidu, kā pagatavot garšīgu dzērienu ar ledu. Uztaisīšu tev daikiri, un lai sākumā būtu kokteils būs pēc iespējas augstāks. Šitajā man brīdī daudz arī saka, kur tik daudz ledu. Ledus nebūs kokteilī, ledus domāts, lai atdzesētu glāzi. Mums ir jāizšķīdina nedaudz cukurs citronu sulā, tātad ņemam kaut ko saldu. Un liekam klāt kaut ko skābu. Tālāk mums būs vajadzīgs kaut kas nedaudz reibinošs. Taču tas vēl nav viss, lai tas kokteils būtu augsts un garams. Liekam klāt lielo ledu. Izkāršot, lai nepaliek ledus dzērienā, kas padarīs viņu pēc kāda laika ūdeņaināku. Vajam tikt vaļā no visa iespējamā ūdens. Tev Elizabete. Nenormāli atdzesēts un augsts, tā kā tam būtu jābūt. Mācīsimies sadzīvot un pieņemt ledu tādu, kādu tas ir. Sportojiet uz tā, grauziet to vai slidinieties. Galvenais atcerieties, esiet ekstrēmi, bet ar prātu.